Jā, tā ir mana mīlestība. Viena. Un tā otra arī. Patiesībā es jau pati nebiju suņu cilvēks. Tas tāds, zini, notika brīnums. Ingrīda iemīlējās suņos. Nē, nevis suņos, nepareizi. Samojedos. Nu jā, man bija tas doma tā, ka es, ja jau man būs tāds suns, tad es nedrīkstu tikai viņu paturēt sev. Un tad man ir tas, ka man jādalās ar viņu ir. Nu, es tā nedrīkstu tā sautīgi. Šis tad ir veids, kā mēs varam dalīties, jā, vai ne? Ar savu mīļumu un skaistumu. Mierīgas acis, silts smaids un pat gaisā jūtam īpašā saikne ar skaistajiem baltajiem suņiem. Ingrīda Supe ir kanisterapijas speciāliste un Montessori izglītības pedagoģe. Savu ikdienas darbu un dzīvi viņa nespēja iedomāties bez Doras un Sunny. Dora bija izsapņotais suns. Jā, par tevi iet runa. Dora ir izsapņotais suns. Nu, tas tās jau ir tā, ka jau tā kā iemīlēšanās notika, klikšķis. ja man kādreiz dzīvē būs suns, tad man būs samojēts. Izlasīju krūstām, šķērsām, visas plusus, mīnusus. Es zināju par šiem suņiem visu. Fórumus, atsauksmes, nebūšanas, visu. Un Dora ienāca vienkārši tā. Šito. Mēs pat nesatikāmies, vai ne? Mēs tikai video attālināti. Mēs tik satikāmies Rīgā jau. Viņa ir Ventspils dāma. Atšķirībā atkal Sunny. Ar Sunny bija tā, ka viņa tika atbilstoši jau testēta piemērotības darbam. Dorai mamma jau arī bija uz kanisterapijas darbiņu tā kā tendēta, bet nu, pārbaudīta tā kā nebija. Jā. Bet, nu, mēs, tad mēs sapratām, ka mums kaut kas ir jāstrādā, un tā mēs arī aizgājām strādāt. Vai ne? Suņiem kaut kas ir jādara. Citi iet medībās profesijas suņiem. Mēs stāstam bērniem, vai ne? Ir dažādas suņiem profesijas, ne tikai cilvēkiem, vai ne, Dora? Dora ir un Sunny profesija būt par kanisterapijas suni. Viena ir pilsētniece, Dora. Otra ir drusku lauciniecisku raksturu. Vienkāršāka. Dora ir tāda lēdija mums. Jā. Jā, Dora ir lēdija. Jā, nu Dora arī tāda... Jā. Sanim tāda vienkāršāka viņa mums ir. Jā, viņai viss tāds. Viss pavienkāršo. Tagad arī viņai viss ir pavienkāršo. Viņa var vēderu rādīt. Jā. Jā. Un tāda viltīgā, pielīdēja mazliet. Esi tu? Tu man labs suns, jā. Tu man labs suns. Un tu arī. Dora ir mazliet greizsirdīga, viņa kā vecākā. Man liekas, ka viņa joprojām nav sapratusi, kāpēc viņa ir vajadzīga šitādi mājās. Kanisterapijai vajag suni, kas ir draudzīgs, jā, kurš ir uz cilvēku tendēts, jā, kurš ir, kuram... Un samērā paklausīgs suns. Jā. Protams, mēs kārtojam eksāmenus un mācamies savas gudrības, lai mēs varam ar cilvēkiem būt. Eksāmeni ir divās daļās. Katru gadu mēs viņus kārtojam. Sertifikāts ir katru gadu jāatjauno. Pirmā daļa ir pamatpaklausība. Tāda, kas ir lietas, kas ir sunim jāzina un jādara. Un otrā daļa ir tāda, teiksim, profesionālā specialitāte, tā, kas ir tā kā, reakcijas uz dažādiem klepojošiem, šķaudošiem un smakojošiem ar zālēm personām, jau, suņu reakcija, dažādi alternatīvie testi, kā viņi rīkojās nestandarta situācijās, piemēram, kādu var kontrolēt un pārbaudīt. Triki. Arī trikus, protams, tas ir bonusiņš, ja suns, protams, arī nu, tas piesaista klientu. Jā, tagad, ja mēs iepazīstamies un mēs rādam, it kā jau nepietiek tikai to, ko sēdi, guli, jā, viņam mākam iepriecināt arī ar citādām lietām drusciņu, lai var, jā. Dora, kauns, Dora, jā, nu smuki parādi, iepriecini cilvēks, kauns, jā, vēl, jā, kauns vēl, jā, malacis suns. Malacis suns. Cilvēki ir ļoti dažādi. Es nevaru pat teikt, ka tie ir bērni, man tad jāsaka, ka tie ir klienti, jo ir gan bērni, gan pieaugušie. Nu, pieaugušie pārsvarā ar garīga rakstura traucējumiem. Suņi jau ir vienkārši līdzās, nu, viņi šitā pat blakus ir, un tas
tas klients, tad viņš vienkārši izbauda to klātbūtni, kurš jau vairāk, kurš mazāk. Un tad atkarībā no tā, ko mēs gribam sasniegt, kādu rezultātu mums vajag, uz ko mēs tā kā veicinam, tad atbilstoši es piedāvāju viņam tādus darbiņus, nu, tā kā veiksim, teiksim, metodiski kādus pedagoģiskus ar ievirzi. Ja mums vajag palasīt, veicināt, tad mēs caur rotaļām, caur spēlēm to daram. Un suns ir beigās kā apbalvojums, ka suns klausa komandām, bērns arī iedot komandu, iedot cepumu viņam, apbalvot viņu par to. Reizē mēs ejam pastaigāties, kontrolēt. Ar lielākiem, ar tādiem pusaudžiem, tas patiesībā ir ļoti svarīgi. Nu, es redzu, kas mainās tam bērnam, kad viņam mēs ejam pa parku, ja kāds nāk pretī pazīstams, un kā, un mugura iztaisnojās, un viņš svec suni. Jā, tas tā. Jā, citreiz arī cits mazāk pievērš uzmanību arī nodarbības laikā. Ja varētu teikt, citreiz ir tā, ka tikai beigās viņam varbūt tas suns tur punkts uz i, bet ir, es novēroju, ka bērni vēro suņus, kā, ko viņš dara tajā brīdī, paskatās, nokontrolē, nopūtās suns, viņš arī nopūšās līdzi. Taču ceļš līdz savai kanisterapijas praksei Ingrīdai nenāca viegli un ātri, ļoti pragmatiski, šķirnes suns maksā dārgi. Ingrīda sapņoja 7 gadus. Šis lēmums, es teikšu, bija viens no sarežģītākajiem manā dzīvē. Nu, viens no. Līdz ar Doru patiesībā, līdz ar šo lēmumu un pieņemšanu, ka man dzīvē būs suns, tad es patiesmu ļoti mainījusies. Ļoti. Pirmkārt, kur ņemt šo naudu, ko cilvēki teiks, ka man ir suns. Nu, padomās. Ko padomās? Nu, kā mums tagad arī te laukos viena sieviete arī teica, ko ļauds pasķējis, jā. Mēs tā esam audzināti, ko ļaudis pateiks. Nu jā, un tad kaut kā pieņēmu, un, protams, tad atradu risinājumu, kur man dabūt to naudu, un tad tas arī bija nasta, kamēr es viņu nopirku to suni, un kad man vajadzēja, tad man, kā es pateikšu cilvēkiem, ko es izdarīju. Izgriežu vecmammas mežu un nopirku suni. Un tad re, kur ir, jā, te ir vecmamma. Vecmamma Krustēvs, Ivars un Anita. Vecmāma Valija ģimenē saukta par vacīti. Ingrīdas dzīvē ir ļoti nozīmīgs cilvēks. Un vecmāmas māja, Tutinavas pagasta Brīvupes, šobrīd kļuvusi par Ingrīdas īpašo vietu. Te pavadītas vasaras bērnībā, te savas mazās kājiņas pirms daudziem gadiem dipināja Ingrīdas meita. Pēdējos gadus pirms vecmāmas aiziešanas Ingrīda dažus kilometrus attālo ceļu no Balviem, kur dzīvo pati, līdz Brīvupēm mēroja pat 3 reizes dienā. Šobrīd Brīvupes ir atbalsta māja. Šī bija vacītes istaba. Mums ir 2 skapji. Šie skapji ir vecmammai un vectēvam kāzu dāvana no viņu vecākiem. Es tik nezinu, kurš ir kuram uz kāzām vecāki. Tātad, ja viņi 49. Gadā precējās, tad viņiem uzdāvināti 2 skapji. Viens vienam, otrs otram. Jā. Tas tā kā stāsts ir, vai ne? Tai. Citādi. Citiem ir vienkārši skapis. Man ir šitāds skapis. Jā. Tur vecmāmai stāvēja putraimi un nu, tāds pārtikas skapis tāds noliktava bija. Šitā bija domāta, ka šis bija kambaris kādreiz. Un šis ir otrs skapis. Jā. Nu jā, tad, kad tu esi piesaistīts kādai vietai vispār, jā, nu, tad tev ir, nu, tā vieta jau nav tikai fiziska vieta, bet tās ir sajūtas. Jā. Un protams, ka tad, kad liekas, ka tu ej ar tādu lielu iekšā, nu, kaut kādu revolūciju, jā, ar kaut kādām lielām pārmaiņām, nu, tad tās bažas ir, ka tu pazaudēsi to, kas tur ir, to sajūtu. Jo, protams, nu, šī māja, nu, ir cita. Man jau bija pašai grūtāk sadzīvot ar to, ka varbūt tiešām nav tik, nu, tik labi, tik skaisti. Par pieaugušajiem vēl pat man tā, sākumā es nebiju pieredusi, cilvēki nāk iekšā un viņi tā. Es tā, to liekas jocīgi, bet nu labi. Par pieaugušajiem vēl tā, tad man bija pārsteigums, ka jaunieši, viņi ienāk un viņiem patīk.
Bet tad, kad bērniem patīk, tad es sapratu, ka jā. Nu, jo bērniem arī patīk, viņiem tā kā, jo Montessori jau arī būtībā tas dabiskās lietas, dabiski materiāli, jā, un tāds, nu, lai viņš ir baudāms un patīkams. Balvos Ingrīda dzīvo visu mūžu. Diezgan bieži nākas dzirdēt jautājumu, kāpēc te strādāt par Montessori speciālisti un kanisterapeiti ienesīgāk būtu Rīgā vai netālu no tās. Taču Ingrīda to nav apdomājusi nevienu brīdi. Un, kad vecmāma aizgāja, palika jautājums, ko darīt ar brīvupēm. Nobāzējās vai no tā, nogulsnējās tā doma par to, ka man nav, ka es negribu tikai tā, ka atnāk pie manis, pie mums uz nodarbību, mēs pabeidzam darbiņu. Tur visi baigi forši un tā, un iziet viņš atpakaļ bāc atkal uz asfalta. Un man tieši gribējās tā, ka mēs esam šeit, un mums ir vide, gan nodarbībā ir vide, gan mēs te strādājam, un mums ir arī apkārt vide, kad, nu, ka viņa, un patiesībā šobrīd es arī to arī saprotu, ka tai vide ir milzīga nozīme, kad cilvēkiem vajag to sajūtu un tādu... Nu, baudāmu sajūtu, ja, ka viņi atbrauc un viņi vienkārši jau no tās vietas viņiem te ir forši. Jā. Un tāpēc viss ir šeit, nekur citur. Un man nekad nav gribējies projām. Nē. Starp nodarbībām un kanisterapijas sesijām Dorai un Sanī jāatpūšas, un tad visas trīs dodas pastaigā. Jā, mums te gribas arī redzēt garšīga zālīte. Mums ir baltas gotiņas, viņām reizēm pat ļoti bieži. Vajag iekost kaut ko zaļu. Apmēram kilometru no brīvupēm ir Tutinavas kapi. Atpūta suņiem un sava veida terapija pašai Ingrīdai ir gājiens tieši uz šejieni. Viņai svarīgi, ka mīļie cilvēki ir tik tuvu. Nu, re, kur mana vecmamma. Tās ir viņas rokas īstās ar visu putniņu. Vecmamma bija tāda stipra sieviete. Teiksim, no bērnības es viņu atceros tādu stingru vecmammu, bet viņai ļoti patika radošās lietas. Mana vecmamma īstenībā bija ļoti gudra, ļoti intelektuāli gudra sieviete, kurai interesēja sports, viņa sekoja līdzi visām olimpiādēm, viņa zināja sportistus. Viņai pat nebija tās, viņa tāda politika, viņa bija ļoti zinoša, viņa visas partijas pārzināja, kurš ko, kam, viņa pat rakstīja kaut kam tur kaut kādas vēstules, bet nu tādas, nu ar tādu, nu ar tādu inteliģenci jā, lielu. Nu jā, un tagad, protams, te var paskatīties, te ļoti daudz vienādu uzvārdu cilvēku, ja, bet nu jau vienāk arī citi. Nu, šobrīd mūsu lauks arī palielinās, jo piebiedrojies vecmamma ir arī, un tētim manam ir piebiedrojies arī mans vīrs. Tā kā ir ieiets arī cits, ir ieiets arī citā uzvārdā. Es nezinu, tad, kad viss šitas, teiksim, bija jau kaut kādā rezultātā rezultējies, ja, darbs, es teicu, es nezinu, kā tas notika. Es saku, es nevaru laikam savādāk to nosaukt, tā apmātība. Ja man būtu jāizdara otrais, es neizdarītu. Tie divi gadi, nu, īstenībā ļoti daudz prasījuši, daudz tādu spēku paņēmuši, bet man ir iemācījis patiesībā, ka ir ļoti, apkārt ir ļoti daudz labu cilvēku. Apkārt ir vienkārši, ka mani apkārt ir, un apkārt vēl ir cilvēki, kuriem arī šo vajag. Šobrīd es varu jau pati priecāties. Pagājuši gad, tad, kad nāca cilvēki iekšā, un tikko viss bija pabeigts un svaigs, ja, teiksim tā, ka nu, es vairāk redzēju visas tās problēmas, visas tās nebūšanas, kas vēl ir jāizdara. Nu, vēl visas dokumentācijas un daudz. Bet tagad jā, tagad īstenībā jau tagad man jau prasa par sajūtām, tad jā, nu ir gandarījuma sajūta, jo laikam ir atgrieziniskā saikne saņemta, jā, no cilvēkiem jau tie, kas šeit nāk un kur šeit, kuriem šeit, jā. Tad saproti, ka, šeit ir tā vieta, kur apstājas laiks. Šeit zem bērza.